Baltijas hokeja čempionātā otrajai vietā esošā Jelgavas Zemgale uzņēma trešās vietas īpašnieci Tallinas Panteri. Abu komandu pirmais duels noslēdzās ar drošu Jelgavnieku uzvaru 7-1. Šoreiz sākums līdzvērtīgs. Pirmā perioda beigās abas komandas apmainījās ar gūtiem vārtiem un sākumā 1-1. Bet otrajā periodā liels pārsvars Zemgalē. Ar iespēju izmantošanu gan nesekmējās. Metienu attiecība pēc pirmajiem diviem periodiem 28-20 Jelgavas kluba labā, bet savu reto izdevību realizēja Panteris. Pēc 40 minūtēm Tallinas komanda priekšā ar 2-1. Zemgale metās atspēlēties, un 3 minūtes pirms trešā perioda beigām mūsu sporta ziņa tiešraidz laikā Rustams Begovs panāca 2-2. Papilu laikā vārti netika gūti, bet pēc spēles metienos vienīgos vārtus guva Andrē Linde. Līdz ar to uzvara Tallinas Panterām 3-2. Nezinu, protams, spēlējām ikā labs, bija tēmas labs, bet kaut kā ne šodien nekrit iekšā vārtsaks, lai viņiem labi stāvēja. Jo iespējas bija daudz, īpaši spēles vidūcī. Jā, metām daudz, bet nu, jā, tiešām tas vārtsaks kaut kā vilk laukā un nesanāca dabūt arī vārtos aiz līnijas. Pateicoties uzvarai, Panteris apsteigušas Zemgali un tabulā pacēlušās uz otro vietu.